Tenerifes 7. sērijā mēs nomainījām apartamentus uz viesnīcu Vulcano, un šīs viesnīcas menedžeri mums laipni izrādīja visu teritoriju, no kuras visvairāk mums patika jumta terase, kas ir paredzēta tikai pieaugušo atpūtai. Un, kad vakarā izgājām pastaigā uz okeānu, sapratām, ka esam vienīgie turisti uz šīs ielas, kas ne-covid laikā muģ no cilvēkiem. Bet nākošās dienas vakarā uzbraucām tuvējo kalnu apkārtnē, kur izgājām nelielā pastaigā un uzfilmējām skaistus skatus no putna lidojuma. Un ceļojums var sākties. Un atkal laba diena. Šodien mums ir 10. ceļojuma diena, bet pats galvenais šodien mums ir ģimenei ļoti lieli svētki. Šodien mūsu Rodrigo ir 6 gadu jubileja. Rodi, pamāja roku. Jā, tā kā šodien pat cik mums ir lieli svētki, un mums bija arī ļoti lieli plāni šodienai, bet kā vienmēr tie mūsu plāni nesakrīt ar te vietējo spāņu plāniem. Mums šodien bija paredzēts kopā ar Rodi iet uz džungļu parku un pavadīt tur visu dienu un rītā braukt uz Teides parku, uz vulkānu, uz Teidi, bet tie plāni mums mainījās, jo izrādās, ka džungļu parks šodien nestrādā, viņš sāk strādāt tikai no trešdienas, bet šodien ir otrdiena, tādēļ mēs ātri samainījām plānus pēcpusdienā un iekāpām mašīnā un dodamies tagad Teides virzienā. Pat cik tie plāni mums ļoti ātri samainījās, un mēs sazvanījāmies ar Zani, un Zanai ir tomēr savi plāni, un viņi mums visu uzrakstīja un sarakstīja, kur mums ir jābrauc, un sarakstīja arī kaut kādu informāciju. Un tagad pēc viņas teiktā mēs arī dodamies Teides virzienā. Šodien mēs pabaudīsim tātad parku, Teides Nacionālo parku, bet jau rītā tātad uz džungļu parku. Braucot augstāk kalnos, varēja redzēt viņu apūdeņošanas sistēmu. Trubas, kas nav ieraktas zemē, jo šeit jau nesalst un nav vajadzības tās rakt. Lietus ūdeņi sakrājas kalnos, speciāli izveidotos baseinos, un tad pa šādām trubām tiek novadīts uz laukiem un dārziem. Pa ceļam uz Teidi braucam cauri ciematiņam Villa Flora, kas ir viens no visaugstāk apdzīvotajiem ciematiem, jeb apdzīvotām vietām Spānijā. Tātad augstums varētu būt apmēram 1400 metri. Noteikti šis vulkāns Teide ir mūsu sarakstā augšgalā pie Vau. Un arī ļoti iespējams, ka mēs drīz izveidosim kādu nelielu filmiņu par mūsu šī brīža ceļojumu lielākajiem iespaidiem, lielākajiem Vau. Tad noteikti šīs tiešām Teides vulkāns būs tāds diezgan liels Vau. Jo tajā brīdī, kad tu esi augšā un tajā brīdī, kad tu iedomājies tos laikus, senos laikus, kad ir noticis izvirdums un kā stāsts, ka sākumā šeit sala nemaz nebija un viņa radās tikai vulkāna izvirdumā, tas nozīmē šeit okeāna vidū, sāka notikt izvirdums, un viņš izvirda, un kad tu redzi tos lielos lavas blāģus, kas ir nākuši, un kaut kādā brīdī viņi ir sastinguši, un pa kuriem tu vari droši tagad pastaigāt un paskatīties, šo visu brīnumu redzēt, ir iespējas tiešām baigais ir Vau. Labprāt gribētu vēlreiz
Bet, protams, kata bez misēkļiem, un arī šoreiz bija viens neliels misēklis. Protams, ka paši mēs esam vainīgi. Palidoju es ar dronu vienā vietā, kur nav cilvēki, palidoju ar dronu vēl vienā vietā, kur nav cilvēki. Un tad izdomāju palidošu tur, kur ir ļoti daudz cilvēki. Protams, tad, kad beidzu lidot, skatos lejā, kaut kāds džips piebrauc, trafarēts ar paša teides kaut kādiem uzrakstiem, nāk sievieti. Jā, sākās jau kanāriešu priežu mežs. Šāda tipa priedes arī aug tikai vismaz kilometru virs jūras līmeņa. Augot starp kilometru un 2 kilometriem, un skaitoties Kanārijas priedes, kas augot tikai Kanārijas salās, vai pat vispār tikai Tenerifes salā. Tūlīt kaut kur jābūt tai lielākai. Es jau redzu, jā, milzīga. Nu jā, 45 metri. Tā jau sākumā likās, kas var būt liela priede? Labi, gara. Gara arī viņa tiešām ir. Bet cik viņa ir resna, stumbrā, to gan mēs negaidījām. Tas ir tiešām kaut kāds. Lūk, cik milzīga ir šī gigantiskā priede. Stumbra apkārtmērs ir 9 metri, un augstumā viņa ir 45 metri. Tiešām, ka pieiet klāt pie viņas. Rodi, pieeja klāt. Nostājies, Rodi, pie tās priedes. Jā. Lai jūs saprastu. Jā, arī visdziļākais basēns pasaulē. Ļoti milzīga tiešām. Bet labi, mums ir laiks doties tālāk, un mēs braucam vēl augstāk. Braucam cauri tagad priežu mežam. Šeit var redzēt, tās visas ir kanāriešu priedes, tādas citur pasaulē nekur neaug. Un šīs priedes aug tikai 1000 līdz 2000 metru augstumam virs jūras līmeņa. Un viņām ir ļoti garas skujas, līdz pat 30 centimetri garas. Un šīm priedēm saknes, kā skavas, apņem to slavas akmeņus un līdz ar to palīdz tam visam zemē noturēties un nesabrukt. Un interesanti tas, ka šīs priedes aug uz riņķi. Viņas aug uz riņķi lieliem krāterim, kurā atrodas arī teide. Un tāpēc arī šo mežu sauc par kroņa mežu. Teides Nacionālais parks ir viens no 13 nacionālajiem parkiem, kas ir Spānijā. Latvija paliks ar viņu, jā? Mēs te patās līdz tam uzrakstam. Braucot augstāk kalnos, arī augu valstība ļoti mainās, un šeit vairs nevar redzēt nevienu kaktusu, bet pavisam savādākie augi. Es pat nezinu, kas tie tādi ir. Pasties, kādi ir ļoti nokaltuši, arī kaut kā tā kā priedīts ar lielām skuļām, bet tās nav priedes, tās kaut kas tāds zemāks, tādi priežu krūmiņi. Netālu no zīmes, kas apzīmē, ka esam iebraukuši Teides Nacionālajā parkā, atrodam vienu skatu laukumu un uzejam uz lavas lauka nobildēties, kā arī palidojam ar dronu, jo tikai no putna lidojuma var saprast, ka esam iebraukuši lielā krāterī.
Esam vienu skatu laukumu safilmējuši un dodamies tālāk. Braucot ar mašīnu, skaties, uz kuru pusi vēlies, visur ir lavas lauki, un tu jūties kā maziņš kukainīts labības laukā. Un šī ir tā reize, kad sajūt to milzīgo dabas varenību. Mani pārsteidza daudzās krāsas lavas klintī. Gan melnas, gan dažādi brūnie, oranžie toņi, un visvairāk man patika skaistie zilgan zaļie toņi. Izrādās tā arī ir lava. Tikai tajā vietā lava satur vairāk varu un oksidācijas procesā lava iekrāsoja zilgan zaļos toņos. Un tur, kur klintis ir sarkanīgi oranžos toņos, tur lava satur vairāk dzelzi. Lūk, tepat jau var redzēt Teides spici. Piestājām tādā skatu laukumā. Ropkvies de Garcijas klintis. Šīs ir baigi interesantās. Tas viens liekas vispār, kad uzpūtīs vējš, apgāzīsies. Un īstenībā man liekas, ka šeit ir silts salīdzinoši nekā ir parasti, jo mūs brīdināja, ka vajag ziemas drēbes līdz pufaiku. Un uzbraucam augšā, ir augstāks nekā lejā, bet salīdzinoši tīri tāds mīlīgs un saulītis spīd. Un šeit ir arī pastaigu taka, uziesim bērniem, pastīsimies, cik tur augstu var uzkāpt. Rodis, protams, kā vienmēr grib kaut kur skriet. Rodrigo, panāc, parādi savu dzimšanas dienas dāvanu, ko tu izvēlējies veikalā. Rodrigo izvēlējās šādu popetu, kā viņš sauc. Tā ir runājošā lēle, jā? Nevis runājošā, bet jā, esam uzkāpuši, cik augstu var. Pa šīm klintīm tālāk nedrīkst kāpt. Tikko bijām viena ļoti skaistā skatu punktā. Pabildējāmies, papilmējām, palidojām ar dronu
Un, protams, mūs noķēra par to, ka mēs lidojām ar dronu. Izrādās, nevienā nacionālajā parkā Spānijā lidot ar droniem nedrīkst. Tas ir aizliegts. Nobildēju numuru, nobildēju manu kārtiņu ID un gribēju, lai tepat uz vietas mēs izdzēšam visu video. Bet pat cik tas uz vietas mums nav izdarāms, tad mēs apsolījāmies, kad mēs tos video izdzēsīsim pēc tam. Bet es jau neteicu, ka mēs izdzēsīsim visus video. Tos sliktākos video, protams, ka mēs izdzēsīsim, bet kā tad mēs jums neparādīsim tos interesantākos video. Bet patreiz atkal turpinām ceļu, braucam vēl tuvāk Teidei. Teide jau augšā šeit pavisam tuvu ir. Teides augstums kopā ir 3718 metri, bet ja viņu skaita no okeāna dzelmes, tad viņš ir 7,5 kilometri augstumā. Un 7,5 kilometriem no okeāna dziļuma viņš skaitās 3. augstākais vulkāns pasaulē. Un pirmie 2 vulkāni atrodas Havaju salās, un tad šeit Kanāriju salās šīs Teides vulkāns ir 3. augstākais. Kopā šīs krāteris ir 17 kilometri aptuveni. Tas riņķis ir 17 kilometri, tas krāteris ir tiešām milzīgi liels. Mēs tikai varam... Sanāk, ka mēs braucam. Mēs braucam pa krāteri, jā. Šoreiz mēs izdomājām, ka mēs nebrauksim augšā ar pacēlāju, jo izrādās šeit ir tā, lai no tā pacēlāja paietos vēl kaut kādi 200 metri. Ir pirms tam jāpiesaka turisma centrā speciāli. Zane mēģināja mums pieteikt, bet brīvās biļetes vai brīvās vietas, kad varēja pieteikt, bija tikai 30. novembris vai decembra sākums. Un tā kā pa cik tās vietas tur augšā iet nebija, tad izlēmām arī ar pacēlāju nebrauksim un netērēsim aptuveni 120 eiro uz ģimeni, jo cenas ir pacēlušās kopš, piemēram, pagājušā gada. Un skati te vienkārši vienreizēji sajūta tāda, ka tu esi tiešām uz kaut kāda mēnesi iespējams atrodies. Bet mēs vēl tagad patreiz dodamies uz vienu interesantu skatu laukumiņu, ko mums ieteica Zane. Teides Nacionālais parks mūs patīkami pārsteidz un nekad nevarējām iedomāties, ka vulkāniskā lava ir tik dažāda, sākot no lieliem un krāsainiem akmens krāvumiem un beidzot ar smiltīm un grantī līdzīgiem tuksnešainiem laukiem. Šis noteikti ir viens no skaistākajiem nacionālajiem parkiem, kurā mēs esam bijuši. Izbaudījuši šo dabas skaistumu, lēnām virzamies mājupceļā un izvēlamies ceļu, kas ved cauri pilsētai La Orotava. Bet tikai, kad esam jau nolaidušies pilsētā, atkal sāk strādāt navigācija un saprotam, ka esam izvēlējušies to garāko ceļu, lai atgrieztos viesnīcā. Ceļš līdz viesnīcai mums aizņem vairāk kā stundu, un mēs vēl uzspējam uz vakariņām, kur dienas noslēgumā, protams, patīkami saguruši, nosinam Rodrigo dzimšanas dienu. Kā arī aizējam uz koncertu turpat viesnīcā, kur esam gandrīz vienīgie klausītāji. 2, 3, 4... 5 un 6. And can you sing with me the best song of the birthdays? For Rodrigo, happy birthday to you. Come on. Happy birthday to you. Happy birthday, Rodrigo. Nice name. Happy birthday to you. Grande applauso. Happy birthday. Ciao, bello. Thank you. Thank you too. 6 years old, little man. Uz Teidi mums bija plānots braukt citu dienu,
Bet plāni mainījās, un sanāca tā, ka mēs uz Teidi aizbraucām Rodrigo dzimšanas dienā, un pat neaizbraucām no rīta, bet diezgan pēcpusdienā. No sākuma Rodrigo nebija īpaši priecīgs, jo bija domāts, ka mēs brauksim uz džungļu parku, bet tas atcēlās. Bet pēc tam jau, ka viņš ieraudzīja tos skatus un dabūja pakāpelēt pa tām klintīm un akmeņiem, tad jau bija priecīgs. Tiešām tas ceļš uz Teidi ir vienreizējs, neatkārtojams. Tā ir atkal tāda vieta, kur tie skati ir tādi, kā tu nevar salīdzināt ne ar ko. Vienīgi tiešām ar mēnesi, kur mēs neesam bijuši, bet ka mēs iedomājamies savā galvā, tad tie skati varētu būt līdzīgi. Un tā sajūta, ka tu brauc pa vulkānu, pa vulkāna krāteri īstenībā un redzi tās vēsturiskās krātera malas, kas vēl tā kā saglabājušās. Braucot pa tiem serpentīniem, tur gribās ik pēc 5 minūtēm lekt ārā no mašīnas un fotografēt un filmēt, bet tad jau tiešām tur paiet vesela diena. Un tāpat jau mēs stājāmies vairākās vietās, un daudz vietas ir diezgan tādas bīstamas, kur ir klintas un kraujas, un man visu laiku tas Rodrigo jāķer rokās, un viņš man raujas ārā, viņš grib pats skriet, viņš pats ir liels, viņš visur grib iet un kāpt, bet bija tādas vietas, kur sanāca ar tas krātera laikam tas dibens, un tur bija tāds liela, plaša tā kā lauki tādi akmeņaini, neakmeņaini, tādi jocīgi, tā kā tuksnešaini, un tad viņš tur varēja droši izskrieties.